Re, viss ēters ir te! Atkritumi. Nu, mēs tos ražojam. Katrs no mums katru dienu. Ja nekur nepazudīs. Nē. Bet Rīgas pašvaldības policija šogad uzsākusi 511 administratīvo pārkāpumu procesu par atkritumu apsaimniekošanas noteikumu pārkāpumiem. Daļa no šiem sodiem ir vērsta pret personām, kas vienkārši dedzina sadzīves atkritumus. Eksperti gan aicina nededzināt mājasaimniecības atkritumus, jo šādā veidā tiek nodarīts nevien kaitējums videi, bet arī savai un apkārtējo veselībai. Un turpina mūsu kolēģis Ulds Birziņš. Ar vides zinātnieci Janu Simnausku rīta panorāma tiek vietā, kur pirms 4 gadiem nelegālā izgāstuvē nodega 1,2 hektāra atkritumu. Diemžēl Latvijā teiku dienu varam vērot līdzīgus mini ugunsgrēkus. Mājās un dārzos dedzinot mājasaimniecības atkritumus, sākot ar plastmasas pudelēm un beidzot ar mēbelēm un riepām. Katrs cilvēks mēs radām kaut kur pār 400 kilogramiem atkritumu gadā. Un ja kāds izdomā tos atkritumus dedzināt, mēs varam saskaitīt, cik daudz tas sanāk. Un mēs jau, protams, domājam, kas tur es sadedzinu, bet no viena kilograma sadedzināta mājas atkrituma var veidoties viens mikrograms šo ļoti kaitīgo vielu. Un mājas apsākļos tās veidojas tieši ļoti, ļoti daudz. Dedzinot ugunskurā vai kamīnā sadzīves atkritumus veidojas tādas vielas kā dioksīna un furāni. Atkritumi var saturēt arī dzīvsudrabu, svinu, dažādas skābes. Protams, mēs nesaslimstam tajā brīdī. Mums nekas nenotiek, mums pat sliktas duši nepiemetās, un tāpēc mums šķiet, ka tas nav nekas. Bet faktiski Pasaules veselības organizācija iesaka cilvēkam ne vairāk kā 4 pikogramus šīs vielas dienā. Ziniet, kas ir pikograms? tā ir viena 10-12 pakāpē daļiņa. Tas ir ārkārtīgi, mēs pat nenojaušam. Mums jau nano liekas kaut kas ārkārtīgi mazs. Pikograms ir vēl 1000 reizes mazāks nekā nano. Dedzinot atkritumus tiek piesārņots nevien mājas pagalms, bet kaitīgās vielas nonāk arī atmosfērā un ūdeņos, tajā skaitā jūrā. Un tad pēc kāda laika tās atkal atgriežas atpakaļ pie cilvēku kopā ar barību, ko apēdam. Jāņem vērā, ka atkritumiem tas sadegšanas temperatūra ir daudz lielāka, līdz ar to tās kaitīgās vielas nesadeg. Tās, teiksim, liels risks, tās kaitīgās vielas ielpot uz degšanas brīdi, vai arī, teiksim, jau vēlāk, teiksim, kad tas nonāk vidē, tad, teiksim, uzņemot gan ar augiem, gan teiksim, no dzīvnieku valsts, gan arī, teiksim, ar ūdeni. Šīs vielas iedarbojās slikti uz mūsu hormonālo sistēmu, tātad veicina dažādus hormonālos traucējumus, izraisa ļaundabīgos audzējus, un visjūtīgākie pret šādām vielām ir bērni un nedzimušie bērni. Līdz ar to grūtnieces ir īpaši arī jūtīgas pret šādu vielu piesārņojumu. Par sadzīves atkritumu dedzināšanu iedzīvotāji tiek aicināti ziņot pašvaldības policijai. Savukārt, ja atkritumus nelikumīgi dedzina kāds uzņēmums, tad par to jāinformē valsts vides dienests, vai nu zvanot vai sniedzot informāciju mobilajā lietotnē Vides SOS. Ja tiek dedzināti atkritumi, nu tad tiek nodarīts kaitējums videi. Sodi par šādu veidu pārkāpumu fiziskām personām ir brīdinājums vai 70 līdz 1000 eiro, savukārt juridiskām personām sots var sasniegt pat 2800 eiro. Eksperti arī atgādina, ka dedzinot atkritumus mēs nedodam iespēju tos pārstrādāt un piešķirt tiem jaunu dzīvi. Ulds Birziņš, Mārtiņš Avots, Latvijas Televīzija.